Labs rītiņš, nu brokastu laiks. Nu, tie, kas skaties Austrāliju, tie jau redz, kā es apmēram ēdu, bet mani pamainījies, jā. Un nu, tiem, kas nav skatījušies, skatās. Tiem, kas ir skatās vēlreiz jopci. Nu, var sakot, jā, nu kā mēs rītā esam. Nu, es saku, nu parasti es izmantoju šitādi es izmantoju, tur spirt tablets, nu kaut ko uzsildīt var, bet tagad es sapratu, ja tev ir mašīna, un ir iespēja vēcīši, nu šis ir šī klasika, jā, nu mazā plītiņa, kas darbojas uz gāzes baloniņiem, diezgan ilgi jau darbojas, nezinu, viņi te nāk komplektā pa četriem tādi speciālie, nezinu, man tas viens jau vakar visdien gāja, šodien iet, fig viņi zina, bet nu tik un tā lētāk sanāk nekā spirt, tablets spirt, un tu var normāli paņemt normālu katliņu, uzsildīt, un nu jā, man tie latvieši iedeva, nu paldies viņiem, johaidi, nu tagad uzreiz racionas pamainījās, nevis visu laiku zupiņas, tagad makaronu rīs parādījās, cīsiņu parādījās, oliņu var uzcept, panniņu arī ir, nu karoče, jā, žuduim, var cakot tā kā, jā, buržuis jupcīt. Nu, pārējais viss tas pats, jā, uztais kafiju līdz termosiņā, ko mašīnā dzert, lai pamosties, un tagad var beidzot katliņu šito te, kam es visu laiku vāries, viņi tagad tei tur uztais, kamēr man makaronu gatavojās, es esmu sasildies, jo pa nakti atkal plus 5, bļā, ir normāli augstajos kalnos, zin kā, dodiet, ka man atpakaļ kaut kādu Sidneju ar saviem 30 grādiem. Nu tā, īsumā kaut kā šitā, un tad tagad braucu uz Queenstown, un ārstarp citu pa to kāju, jā, nu kāju. Labāk nekā es domāju, bet ir dirsā, es domāju, ka divas dienas es toču nekur staigāt nevaru, no rīta knap varēju uzmīt, tagad nu tā kā bišķi ielocies var, nu, izkāpt no mašīnas, paiet 100 metrus, uztaisīt bildu un braukt tālāk, nu baigi žēl, nu tāpēc, kad, nu bet es it kā to pašu ceļu braucu atpakaļ, tur nav cita ceļa, es gribēju uz to ledāju, tur tāds baigais haiks ir pusdienas, bet no šito kāju man tas pusdienas haiks būs 3 dienas, tā kā pašlaik sūdīgi izskatās. Bet es domāju, ka pēc pāris dienām pāries un arī Queenstown, kas ir no smukākā iespējams Jaunzēlandes pilsētiņa, tur ir daudz haika apkārt, nu es nevar šodien, es neaizīšu nevienā haikā. Tā kā, nu neko, nu šodien būšu sēni. Un tad jā, nu baigi smuko vietu brokastīm, starp citu atradu brauc, un te vienkārši vilkās Jaunzēlandē, baigi nervozie braucēji, brauc pakaļ mirkšķinās, Austrālijā brauc kaut uz 60 visu rātni velkās pakaļ. Šitā atļautais ir 100, bet nu tādu līkumiņu es tā nejūtos pārliecinošies uz 90 brauc. Nu, bļā, viens zina, tā spiež, es domāju, iedirs, nu palaidu, uzbrauc augšam, baigi smukā vieta, skatos galdiņu tādu divu. Un aizmugurē, jā, vīna darītev. Ļoti interesanti, ka te kalnos augšā liekas pie šitādas augstas temperatūras, jo tagad ir vasara, es negribu iedomāties kā aiz ziemā. Nu jā, ka te viņa tājas vincuk. Pagaršot varbūt varētu, neesmu vīnu pazinējis, bet ja man kāds kādu pudeli iedot, es pagaršotu. Nu kaut kā tā, jā, labi, nu tad, kad vēlāk būs ko rādīt, tad jau.